Re, viss ēters ir te! Pirms mēneša Talsu novada doma nomainīja vadību un solījis jau samazināt algas par 20%. Šodien lēmums pieņemts. Algu jautājumu pārskata arī citas pašvaldības Kurzemē, norādot, ka palielināt vadībai tās neplāno, taču darbinieki gan varētu cerēt uz algas pielikumu. Talsu novada vadības algas zem lupas nonāca pērni, kad ziņu virsraksti vēstīja, ka komiteju vadītāju algas paceltas par 450%. Domes priekšsēdētājai atalgojums palielinājās no 2420 līdz aptuveni 3700 eiro. Šodien tie paši deputāti lēma vadībai algas par 20% samazināt. Tajā brīdī man bija pārliecība, ka šis atalgojums ir jāpaceļ, un viņš ir jāpaceļ tā, lai viņš atbilstu valstī vispār notiekošām lietām un tam līdzīgi. Bet laiks ir pagājis, un ir lietas, kas ir palikušas skaidrākas, un tāpēc es pilnīgi piekrītu tam, ka tajā brīdī varēja to izdarīt arī nedaudz zemāk. Vispirms jāpadara darbs, un tikai tad var palielināt algas. Tā mēnesi pēc stāšanās amatā, saka Talsu novada domes priekšsēdētāja. Viņa uzskata, ka pat pusotru gadu pēc novadu reformas domes mērķi ir tikai sākuma stadijā. Un kad tad varētu atgriezties atpakaļ, tad vēlreiz skatīt, vai nav vērts atkal paaugstināt? Tad, kad būsim saņēmuši par labu darbu pirmos ordeņus, tad mēs arī runāsim. Ja šobrīd algas samazinātas par 20%, tad nākamgad tas nebūs tik jūtams, jo palielināsies valstī noteiktā bāzes alga vēlētajām amatpersonām. Tai pierēķina arī katras pašvaldības izvēlēto koeficientu. Talsi no 3,64 to samazināja uz 2,91. Šobrīd bāzes alga ir 1058 eiro un mēre saņems 3078 eiro. Nākamgad bāzes alga būs 1137, tātad alga 3308 eiro. Ja koeficients nebūtu mainīts, no nākamā gada Talsu novada domes priekšsēdētāji saņemtu vairāk nekā 4000 mēnesī. Deputātu algas mainītas netiek, bet tā šodien paaugstinātas pašvaldības darbiniekiem. Un ir skaidrs, ka ir arī ekonomija nepieciešama. Mēs neteiksim, ka mēs ar to varam kaut ko aizlāpīt lielu, bet katrā ziņā ir skaidrs, kā katram vajadzētu piedalīties, lai tas rezultāts vidēji būtu normāls. Algu jautājums šobrīd aktuāls arī citās Kurzemes pašvaldībās. Piemēram, Liepājā inflācijas ietekmē atalgojums tiks nedaudz palielināts visiem pašvaldības administrācijas un iestāžu darbiniekiem, izņemot domes priekšsēdētājam un viņa vietniekam. Uz šo brīdi domes priekšsēdētāja atalgojums ir fiksēta summa, tie ir 3195 eiro mēnesī pirms nodokļu nomaksas, un arī šogad priekšsēdētāja atalgojums nav mainījies. Tā kā uz nākamo gadu izmaiņas skars speciālistus, bet domes priekšsēdētājiem, vietniekiem un deputātiem atalgojums paliks nemainīgs. Tāpat kā citās Kurzemes pašvaldībās, arī Kuldīgā atalgojuma politikā lielu ietekmi uz nākamā gada budžetu atstās minimālās algas pieaugums par 24%. Lai veidotu konkurētspējīgu atalgojumu politiku pašvaldības darbiniekiem, plānots atalgojumu palielināt vidēji par 10%. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.